Nu ko, dārgie draugi, ir otra diena, pamodos zvana no servisa, saka, ka būtu foršies piebrauktu, parunāties, kas ko kā. Kur es piebraucu tikko, man mašīna atrodas ārā, es vēl nezinu, tas nav no manas mašīnas, es ceru. Igor! Nu davai stāsti, kas ar mašīnu? Tas nav man, vai ne? Nē, tas nav tev. Nē. Kas ar mašīnu? Benzīns pilna baka bija. Trešo reizi, ja? Viss brauc. Viss var braukt, ja? Viss var braukt. Un nekas nebija saplīsts, nekas nebija viss kārtībā, ja? Nu nezinu, pabrauc nedēļu, tad jau redzēs. Pagaidām brauc. A ko, tu tikai filtrs izskaloji, ja? Nu, izskaloji, jā. Visu sistēmu, baku izlēju. Sistēma. Un to tāds ir kaļaunie 60 eiro, 60 litri benzīna, kur detaļas mazgāt, ja? Cip tavo. Skatītāji, kā var noprast, man kārtējo reizi smagi svizlo. Viss ir labi. Cik es tev esmu parādā? 3-5, labi, visi tiekamies nākamgad. Tu kādu Opeļa pieliec rēķinam? Ja? Davai. Atslēgas. Tu tas. Bet tu saproti, ja es kaut kur palikšu, es tev zvanu, ja? Nu, blin. Iesim skatīties tad. Vai Igors saka taisnību, vai mašīna lēc, vai viss kārtībā. Oi, kā smaržo. Nu ko? E-check engines, nekas nedeg. Da. Jāpavizinās. Jāpaskatās. Kas tur? Tad fūr pīpin. Jā, dargie draugi, izskatās, ka viss ir kārtībā. Kā Igors teica, viņš viss ir izskalojis, izmazgājis. Vajadzētu būt labi. Es došos savās darīšanās un tad jau redzēšu, ja mašīna kaut ko sāks niķoties. Kaut gan rekurus galīgi zemiem apgriezienam ritīgi mierīgi. Jā, tā kā es jau teicu, iepriekšējā video sanāca tā, ka es ar pilnu baku. Es pielēju pilnu baku, man bija, nu, miļiks. Man jāizbrauc noteikti jālai dīzels. Dīzels. Es ar pilnu baku benzīna atbraucu no ādažiem uz Rīgu. Tad sanāk, ka visu to laiku mašīna strādāja faktiski uz 100% benzīnu. Es ar šo mašīnu esmu ļoti daudz piedzīvojis, un lai arī viņi sen jau vairs nepiestāv manam tēlam vai kam. Man gribot, negribot, ir diezgan mīļi, tikai tāpēc, ka man ir sajūta, ka viņš ir liels, ka logi ir forši, tad viss ir liels. Un šī mašīna piedod man manas stubās kļūdas. Šī mašīna... Autoči un liels. Mēs braucām iekšā, viņš saka, ka tur baigi liels pampakstētas uzlikts. Es saku, jā. Un tikko es viņā iepasu. Kā mēs redzam, es baigi nemācos no savām kļūdām. Tā kā viss ir super. Normālos apstākļos, piemēram, redzēt, tā kā es, kad es visu laiku griezu, cik es saprotu, nu, tu var sūkni nobeigt, jo, laikam, dīzels tā kā eļo to sūkni, bet benzīns nē. Es tā kā negribētu, nu, sadirst, bet, nu, ķipa, tas ir tā kā man laikam to teica. Tā kā, jā, bet, nu, un vēl tur visādi sūtu var aizdirsties un tā tālāk, bet, nu, man ir izskatās pagadām viss kārtībā. Paldies, ka skatījāties, un lūdzu, dargais skatītāji, mācieties no manām kļūdām, nedariet viņus paši. Tātad dīzeļa automašīnas lejam tikai vienīgi dīzelīti.